Filma Oļegs un Imada bērnība producenti par Krievijā notiekošu Eiropas filmu festivālu uzzināja tikai pēc Latvijas televīzijas zvana. Filmas producenta stāsta, ka sazinājusies ar filmas Oļegs izplatītājiem Briselē. Viņa sūtīto festivālu sarakstos pēdējā pusgada laikā Krievija nav bijusi. Šo pasākumu rīko organizācija ar tādu pašu nosaukumu Eiropas filmu festivāls. Viņi ir pārdevuši šai organizācijai tiesības filmu izplatīt šo festivālu tīklā, respektīvi viņiem ir pieejams filmu katalogs, un tad katrā valstī tiek organizēts šis Eiropas filmu festivāls, kura lozungs sasaucās ar šīs organizācijas pamatnosacījumiem. Producente sazinājusies ar kolēģi no Lietuvas, kuri par festivālu un viņas veidotās filmas izrādīšanu arī uzzinājusi no citiem. Viņa pat ir tikusi informēta par šo festivālu. Viņai esot bijušas diskusijas ar šo Eiropas filmu festivālu organizāciju. Un īstenībā līdz tagad tas, ko es noskaidroju, ka tā ir maigā propagandas akcija no Eiropas Savienības Krievijā, par ko es netiku informēta. Savukārt filma Imada bērnība ir Zviedrijas un Latvijas kopražojums. Un tieši Zviedrijas producents ir atbildīgs par līgumu ar pārdošanas aģentu. Ja es būtu to zinājis, uzreiz būtu pateicis, ka nē, mēs to neakceptējam. Man liekas, ka šeit jautājums ir par rietumu, teiksim tā, izplatīšanas kompāniju un tā saucamā pārdošanas aģentu izpratni par šā brīža ģeopolitisko situāciju. Matīs Kaža stāsta, ka arī pats ir sazinājies ar filmas pārdošanas aģentu un lūdzis, lai izņem filmu no repertuāra. Uz ko viņi man atbildēja ar paskaidrojumiem, ka nu šis festivāls tiek finansēts no Eiropas Savienības līdzekļiem, ka tas ir Eiropas Savienības projekts un ka tam nav nekāda sakara ar Putina režīmu, bet es domāju, ka šajā laikā vienalga, vai tur ir tieši sakars vai nav, mums nevajadzētu kā Eiropas producentiem atļaut savas filmas demonstrēt šajā teroristiskajā valstī. Ar mājaslapā norādīto kontaktpersonu no Eiropas Savienības delegācijas Krievijā sazinājāmies, un viņš apstiprināja, ka festivālu tiešām rīko viņi, taču nesaistīti ar Krievijas oficiālajām institūcijām. Šīs festivāls esot instruments, lai parādītu Eiropas vērtības un cīnītos pret Krievijas propagandu pret Eiropas Savienību. Filmu festivāla mājaslapā ir citāts arī Eiropas Savienības vēstnieks Krievijā. Krievu kultūra ir daļa no Eiropas kultūras mantojuma. Krievijas vēsture un māksla jau izsenis ir fascinējusi un iedvesmojusi pasauli. Esiet sveicināti Eiropas filmu festivālā Krievijā, kur kino vieno. Piezinījām Eiropas parlamenta deputātei Sandrai Kalnietei. Arī viņa par festivālu uzzinājusi vien šīs nedēļas sākumā. Man tas viss vairāk izskatās pēc tāda tipiska no PSRS mantot propagandas paņēmiem, kā tādām veiklām kultūras. Sakar darbībām tiek radīta ilūzija par to, ka attiecības ir normālas vai normalizējās. Un man arī ir liels šobs, ka tiešām Eiropas Savienības vēstnieks kaut ko tādu atļaut rīkot. Ja? Bet katrā ziņā, ja tiešām tā ir viņa atbildība, tad par to pirmkārt ir jānoskaidro, un ja tas tā ir, tad viņam ir jāatbild. Arī Nacionālajā kinocentrā uzsver, ka ar Krieviju un Baltkrieviju sakars vairs neuztur. Tagad pēc producentu lūguma gan filma Oļegs, gan Imada bērnība no festivāla programmas ir izņemtas. Aleksandrs Traumigors Stāts, Latvijas televīzija.